Re, viss ēters ir te! 17 tūkstoši eiro. Tik lielu rēķinu par elektrības patēriņu augustā saņēmis vadošais dārzeņu un augļu pētniecības centrs Latvijā Dobeles dārzkopības institūts. Centra zinātnieki strādā laboratorijās, kur iekārtas bez strāvas nedarbojas un ledusskapjos lielā salā glabā tūkstošiem paraugu, tāpēc elektrības patēriņš ir liels. Taču augusta rēķins ir nesamaksājams. Turpin Aikīnce. Es šorīt pirmo reizi mūžā raudāju dēļ rēķina. Vaļsirdīgi atzīst dārzkopības institūta vadītāja. Par augustu viņiem jāmaksā 16 990 eiro. Salīdzinājumam pagājušajā gadā kopā visos 12 mēnešos samaksāti 40 000 eiro. Tagad augustā vien gandrīz 17. Ar esošo finansējumu jauno rēķinu samaksāt nevar. Šobrīd ir vajadzīga reanimācija, lai mēs varētu turpināt maksāt cilvēkiem algas un maksāt komunālos maksājumus, jo citādāk mēs šajā brīdī uzsākam tādu ripošanu no kalna. Dobelē elektrību patērē daudz. Augstuma kamerā glabājas visas Latvijā audzētās ābolu šķirnes, īpašos ledusskapjos mīnus 80 grādos augu slimību ierosinātāji. Var teikt, tā ir patogēno sēņu un baktēriju banka pētījumiem. Mēs viņus uztram dzīves, lai mēs varētu ņemt ārā, atjaunot augšanu un turpināt pētījumus. Kāpēc tieši tie mīnus 80? Tāpēc, ka mīnus 80 viņi nav aktīvi un spēj ilgstoši saglabāt savas īpašības. Ja šos leduskapjus atslēgtu no elektrības, zinātniekus atmestu pagātnē. Mums būtu jāsāk iepriekš veiktie pētījumi, kas ir bijuši vairāk 10 gadu garumā no jauna, jo mēs pazaudētu šīs kolekcijas. Savukārt laboratorijās, kur pēta ķīmiskos savienojumus augļos un ogās, skaidro, ka iekārtām būtiska neviena strāva, bet arī nemainīgs mikroklimats. Mēs nevaram piegriezt šitik elektrību, jo jebkurai iekārtai ir nepieciešami apstākļi, tātad siltums, mitrums, konstanta temperatūra telpā, un, diemžēl, ja šādas te iespējas nav, arī mūsu zinātniskās vērtības, zinātniskie pētījumi būs ļoti apdraudēti. Institūta budžeta lielāko daļu veido ienākumi no dažādiem Eiropas projektiem. Elektrības sadārdzinājums to tā mēs nav ierēķināts. Ja projektu apturēs, būs jāatdod visa nauda. Jā, šis finansējums mums būs viss jāatgriež atpakaļ, ja mēs apturēsim projektu. Protams, mēs arī savu atpazīstamību līdz ar to zaudēsim. Doma, ka jāaptur darbs tāpēc, ka nav naudas elektrībai, šeit strādājošos biedē. Bet jostu vēl vairāk savilkt nav iespējams. Līdzīgi kāp arī gāzes cenas, kas visu laiku ir bijušas apkurses izmaksas ap 10 000 gadā, un tagad jau ir 64 000 ar vēl lielāku tendenci. Līdz ar to ir ļoti, ļoti būtiski. Es aicinu atvērt šos te atbalsta pasākumus, meklēt kādus ārkārtas līdzekļus, lai Latvijas augstākās izglītības un zinātnes institūcijas tiktu glābtas. Par palīgā saucienu institūts vērsīsies abās ministrijās, kam ir pakļauts, gan zemkopības, gan izglītības un zinātnes ministrijā. Aikīns, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.